Mēs šodien varam vaļā jaunumai fitness klubu, kas atrodas Zietniekkalnā, tirdzniecības centrā Aleja. Un es gribētu teikt, ka šīs klubs būs paredzēts visiem apmeklētājiem, jo mēs piedāvāsim ļoti dažādas pakalpojumus, dažādas nodarbības, un es ļoti ceru, ka visiem tas patiks. Pie mums Alejā, šeit jaunajā Zietniekkalna 14. Mai fitnesā, mums ir pieejamas ļoti dažādas grupu nodarbības, un man liekas, ka klientu loks, kuru mēs varam apmienāt, ir ļoti dažāds, jo mums ir tāda lieta kā Studio X, kas ir mai fitness veidota koncepta nodarbība. Zāle būs tāda īpaši apgaismota, ne tik gaiša kā šeit, tādā mazliet tā kā ballītes atmosfērā, ir ļoti augsts intensitātes nodarbība, tad arī šajās zālēs, gan šeit, gan blakusais sienas, būs jauna nodarbība barē, kas ir jaunums visā mai fitness tīklā Latvijā. Mums tāda nodarbība vēl līdz šim nav bijusi, kas ir spēka treniņš ar baleta nedaudz elementiem. Tā nav dejošana, bet tas ir tāds specifisks spēka treniņš, kas arī varētu būt pieejams ļoti dažādai vecuma grupai. Un arī blakus zālē būs pieejams senioru nodarbības, tā kā arī auditorija ir ļoti plaša, kurus mēs varēsim iepriecināt. Šeit būs arī zumba, šeit būs arī augsts intensitātes treniņi, tādi kā Nike Training Club, kā funkcionālais treniņš. Tā kā visus gaidām šeit Alejā. Aizvien populārāk ir privāto treneru apmeklētība mūsdienās. Cilvēki vairāk domā par savu veselību, seko līdzi gan ikdienai, gan arī tam, ko cik daudz mēs kustamies, ko mēs darām, kāds ir mūsu uzturs. Tāpēc privātais treners nes lielu lomu katru cilvēku dzīvē, un noteikti kāds nav pamēģinājis un izmantojis šādu pakalpojumu, ieteiktu visiem to izdarīt, jo tas ir principā tas pavar tādu jaunu dzīvē sākumu, jo kā jau es bieži vien privāta treneri salīdzinu ar zobārstiem, mēs paši neejam zobu savu raut ārā, tad arī nevajadzētu iet un eksperimentēt zālē, bet prasīt kādam, kurš ir profesionāls šajā jomā, līdz ar to privātais treners lieliski iespēja. Un ja jums ir abonements My Fitness, tad ir lieliski iespēja arī apmeklēt džimā pēc nodarbību, kas ir bez maksas. Privātā trenera pavadībā jums izstāstīs par zāli, parādīs trenižērs, kāda pareiza ir tehnika un visas pārējās niedzes. Mums jau šobrīd ir 14 klubi, līdz ar to nebūs grūti atrast, es domāju, kādu klubu, kurš ir tuvāk. Un izvēlēties attiecīgi arī sev piemērotu treneri. Kā to darīt? Mājaslapā vai aplikācijā My Fitness var iet apstīties lieliski un vienkārši nērti atrast privāto treneri. Arī pieejams gan telefonu numurs, gan arī e-pasts, kur jūs privāti treneri varat sazināties un sarunāt turpmāk treniņu vai vienkārši pakonsultēties sev aktuālos jautājumos. Esiet sportiski, esat veselīgi! Un laipni aicināt pie mums jaunajā My Fitness Zietniekkalns.